Augsti godāti kolēģi, mana skatījuma ir absolūta fikcija, ko mēs te darām. Pirmais balsojums, atļausiet, Kola kungs, es vispirms ne par konkrētu projektu. Kāpēc katru dienu dažiem deputātiem pusei no parlamenta ir jānāk uz frakcijām, ir jānāk uz parlamentārām sēdēm, lai piedalīties balsošanā, kura ir absolūti formāla? No vienas puses mēs paziņojam absolūti korektas, pareizas un pārdomātas lietas, Kola kungs. No otras puses tiekamies mežā citiem cilvēkiem, kuri, man galvā tas kaut kā neiet. Es ne ar vienu nekur netiekos. Paldies, kolēģi! Ļoti cienījamā Saeimas priekšsēdētājas kundze, cienījamie godātie kolēģi. Protams, mēs esam tajā periodā, kur jebkura darbība, jebkurš balsojums, pa jebkuru likumprojektu, pa jebkuru iniciatīvu būs priekšvēlēšanu sastāvdaļa, vienalga, vai kurš tas būtu. Bet, tomēr, Rosļiko kungs, man ir patiesa prieks, ka jūsu frakcijas vidū ir godprātīgs cilvēks, kas saprot, ko šis ziņojums nozīmē. Un Kovaļenko kungs, paldies, ka jūs arī atbalstījāt ārlietu komisijā šo paziņojumu. Vismaz starp jūsu rindām ir cilvēks, kas izprot šī paziņojuma nozīmīgu un būtību. Rosļiko kungs saka, nevienam neinteresē šis paziņojums. Redziet, Krievijā jau nav tikai Putina līdzskrējēji. Ir opozīcija, kas, kā paziņojumā ir norādīts, ne tikai apspiesta, bet indēta, nonāvēta, vajāta, un ne vajāta tikai Krievijā, bet arī ārpus Krievijas robežām. Vakar pat Lietuvā Leonīds Volkovs, kas ir arī opozicionārs, tika brutāli piekauts ar āmuru. Es šaubos, vai tie bija lietuvieši. Mēs varam tikai spekulēt, protams, bet pieļauju, ka tie ir Putina līdzskrējēji un dienesti. Tālāk, atkal, nevienu šis paziņojums neinteresē. Kolēģi, es varu jums arī jau tagad paziņot, ka šodien tiks publicēts praktiski līdzvērtīgs paziņojums, kuru parakstījuši ir 23 valstu ārlietu komisiju vadītāji, kuru starpā ir ārlietu komisiju vadītājs no ASV, no Kanādas, no Vācijas, no Itālijas, no Spānijas, no Skandināvijas valstīm, no Beļģijas un vēl jums par pārsteigumu arī Izraēlas kolēģis ir parakstījis šo paziņojumu. Un, ja jums liekas, ka tas ir tukšs papīrs, lai tā būtu, bet tas ir vēstures nospiedums konkrētu valstu nostājai par fikcijām, par manipulācijām, par brutāliem cilvēktiesību pārkāpumiem, par brīvību ierobežošanu. Protams, autoritāri režīmi nekas vairāk nepatīk kā klusums. Un es domāju, ka mūsu pienākums ir neklusēt. Mūsu pienākums ir izcelt šī noziedzīgā režīma brutāli pastrādātos noziegumus Ukrainā, bet arī tā režīma vēršanos pret saviem civiliedzīvotājiem, politisko opozīciju. Un šis paziņojums nav balstīts tikai emocionālos tekstos. Es aicinu Rosļiko kungs jūs kārtīgi iepazīties. Tur ir balstīts gan uz starptautiskajiem tiesību principiem, gan atsauces uz konkrētiem dokumentiem un lēmumiem, kas nav Latvijas parlamenta lēmumi, bet neatkarīgi iestāžu lēmumi par smagiem konstitucionāliem tiesību pārkāpumiem Krievijas federācijā, kur praktiski Vladimirs Putins ir uzurpējis varu un sev pasludinājis par karali uz nenoteiktu laiku. Un es domāju, ka mums kā kaimiņu valstī arī šajā brīdī ir jāpauž diezgan skaidra nostāja. Tā kā droši savus mazos īsos video variet likt TikTok, pasniegt kādā mērcē gribiet, bet jūsu video nemainīs absolūti paziņojumu būtību un esenci. Un es vēlreiz pateikšos Kovaļenko kungam par atbalstu, un es aicinu pārējiem frakcijas pārstāvjiem vērsties pie Kovaļenko kunga un varbūt gūt būtiskas atziņas, kas jums mainīs vispār izpratni, ko mēs šeit Latvijas parlamentā darām. Tā kā es aicinu atbalstīt kolēģi sagatavoto paziņojumu projektu. Paldies! Paldies! Vārds deputātam Aināram Šlesaram.